Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 8. Nodaļā no 5. Līdz 13. Pantam. Kad Jēzus iegāja Kapernaumā, pie viņa pienāca kāds centurions un lūdza: "Mans kalps guļ mājās paralizēts un briesmīgi cieš." Jēzus tam sacīja: "Es iešu un viņu dziedināšu." Bet centurions atbildēja: "Kungs, es neesmu tā cienīgs, ka tu nāc manā namā. Dod tikai pavēli, un mans kalps būs dziedināts. Jo arī es esmu cilvēks, kas pakļauts varai, un man ir padotie, kareivi. Kad vienam es saku, ej, tas iet, un citam nāc, viņš nāk, un savam kalpam dari to, viņš dara." To dzirdēdams, Jēzus izbrīnījās un sacīja tiem, kas viņam sekoja: "Patiesi es jums saku, ne pie viena Izrēlā es tādu ticību neesmu atradis. Un es jums saku, daudzi nāks no austrumiem un rietumiem un sēdēs kopā ar Ābrahāmu, Īzaku un Jēkabu debesu valstībā, bet valstības dēli tiks izgrūsti ārā tumsībā, tur būs vaimanas un zoba griešana." Tad Jēzus sacīja centurionam: "Ej, lai tev notiek, kā tu esi ticējis." Un kalps tapa vesels tanī pašā stundā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vecās derības stāstos par Ābrahāmu, Īzaku un Jēkabu ir iekodēta kāda būtiska informācija, kas raksturo ne tikai šos konkrētos cilvēkus un viņu likteņus, bet jāsaka, kas raksturo cilvēku vispār. Mūsu attiecības ar sevi, ar līdzcilvēkiem, ar Dievu. Šajos vecās derības personāžos mēs ieraugām un atpazīstam paši savu vājumu, savu nespēku, dažādas deformācijas, bet vienlaikus arī to milzīgo potenciālu un spēju mīlēt, uzticēties, piedzīvot dziedinājumu un neatlaidīgi doties uz priekšu. Augt un veidoties par labākiem un autentiskākiem cilvēkiem. Un tas, kā Dievs ir darbojies Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba dzīvēs, tas vēstī arī kaut ko būtisku par viņu pašu, esības pamatu. Un vienlaikus, protams, arī par viņa nodomu pasaulē, kuru viņš kopā ar cilvēku, tātad ar mums, turpina aizvien radīt un veidot. Kā mēs to labi zinām, Jēzus līdzībās un jaunajā derībā kopumā, pasaules iespējamā attīstība ir ielikta spriedzē starp diviem jēdzieniem, diviem pretējos virzienos vērstiem vektoriem. Pasaule var attīstīties Dieva jeb debes valstības virzienā, un pasaule var attīstīties tumsības virzienā. Tie raksturo kādus galējus eksistences stāvokļus, kas abi, teorētiski abi, ir vienlīdz iespējami. Jo cilvēkam dāvātā brīvība un viņā ieliktais potenciāls var rezultēties gan ar vienu, gan ar otru. Vai nu dzīvi Dieva valstībā vai tumsībā. Turklāt, nedz viena, nedz otra
nav kāda noslēpumaina vieta, kurā nokļūst kaut kad pēc nāves. Diemžēl, kā mēs to labi zinām, tie, kas lasām jauno derību, ir iespējams būt garīgi mirušam jau šīs dzīves laikā, fiziski esot dzīvam. Bet tikpat labi ir arī iespējams vēl dzīvam esot dzīves laikā apzināties debesu valstību sevī un savās attiecībās ar Dievu un līdz cilvēkiem. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros reiz dzīvojāt. Tā apustuls Pāvils atgādina Efeziešiem. Bet Dieva žēlastība ir bagātīga. Savas lielās mīlestības dēļ, ar ko viņš mūs mīlēja, viņš līdz ar Kristu atdzīvināja arī mūs, kas bijām miruši savos pārkāpumos. Tādēļ mēs pateicamies Tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda sava mīļotā dēla valstībā. Šo visu apustuls Pāvils raksta dzīviem cilvēkiem, cilvēkiem, kas nebūt vēl nav fiziski miruši. Līdz ar to visi šie pārdzīvojumi, visa šī dinamika, nāve, nomiršana, augšām celšanās, izraušanās no tumsības varas, nonākšana dēla valstībā, tas viss notiek šobrīd, tagad, mūsu dzīves ietvaros. Debesu valstība nav vieta, kas pastāv pat par sevi, kaut kā neatkarīgi no cilvēkiem. Dieva valstība drīzāk ir veids, kā tiek izdzīvota dzīve. Dieva valstība ir attiecības, kurās ir sajūtama paša Dieva klātbūtne, viņa attieksme un viņa rīcība. Tā pati, ko varēja ieraudzīt arī Jēzu no Nācaretes. Tā pati, kuru apustuls Jānis, Pāvils un citi jaunās derības autori vēlāk nosauca par mīlestību. Tā pati attieksme un rīcība, kas atklājās arī Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba dzīvēs, viņu izaugsmas ceļā, kas no vienas puses, kā mēs to dzirdējām aizvadītajās trim dienās, bija ilgs, sarežģīts un grūts, un tomēr iespējams ceļš. Tieši tādēļ Jēzus kādā brīdī, kā mēs to nu pat dzirdējām lasījumā, sacīja, daudzi nāks no austrumiem un rietumiem un sēdēs kopā ar Ābrahāmu, Īzaku un Jēkabu debesu valstībā. Daudzi nāks. Ir mums visiem šāda iespēja. Un pamanīsim šajā izteikumā pāris svarīgas detaļas. Pirmkārt, debesu valstība nav projekts, kas domāts nedaudziem atsevišķiem indivīdiem. Debesu valstība ir atjaunotas dzīves piedāvājums ikvienam un visiem. Un kā liecina Jāņa atklāsmes grāmatā atrodamā vīzija, tieši tā arī notiks. Liels pūlis, kā nesaskaitīt, no visām tautām un ciltīm, un ļaudīm un valodām, kas baltos tērpos un palmu zariem rokās stāv troņa un jēra priekšā. Tā būs daudzveidība un dažādība, ko raksturo miers, savstarpējs izlīgums un kopība. Jā, reālajā dzīvē joprojām ļoti grūti
iedomājams stāvoklis. Ļoti grūti. Lai kādi būtu bijuši līdzšinējie mēģinājumi šādu sabiedrību izveidot, tie visi ir izrādījušies neveiksmīgi. Jo, kā brīdināja Jēzus, Dieva valstība nenāk ārīgi redzamā veidā. To nevar izveidot ar likuma un varas spēku. Tā nepakļaujas socioloģiskām un ekonomiskām manipulācijām. Dieva valstība ir vispirms iekšēju pārmaiņu, pieredzes, izpratnes, domāšanas maiņas rezultāts. Taču kā nākotnes vīzija, kā Dieva veidotas dzīves ideāls, tā aizvien ir cilvēces galamērķis. Dievs nav atmetis cerību. Nevajadzētu arī mums. Tātad debesu valstība ir piedāvājums, jaunas atjaunotas dzīves piedāvājums absolūti visiem cilvēkiem. Otkārt, debesu valstībai, kā Jēzus saka, ir savs pievilkšanas spēks. Tēlaini runājot, ļaudis uz to plūdīs no austrumiem un rietumiem, no vienas zemes malas līdz otrai. Acīm redzot, debesu valstība ir kāda tāda kvalitāte, kas unikālā un visaptverošā veidā spēj uzrunāt un ir saprotama visiem cilvēkiem. Kas ir šī kvalitāte? Tas nav nekas noslēpumains. Tas nav nekas nezināms patiesībā. Mēs intuitīvi labi zinām, par ko ir runa. Tā ir mīlestības pieredze. Tā ir mīlestības valoda. Tas ir mīlestības spēks. Liela daļa dzīvības šajā pasaulē nav iespējama bez tādām lietām kā saules, siltuma, skābekļa, ūdens. Cilvēkam bez visa tā vēl ir vajadzīga mīlestība. Lai kādos vārdos mēs to nodēvētu, mēs to vienmēr dabiski sajūtam. Mēs uz to dabiski tiecamies. Vienreiz tās iedarbība izbaudīs, cilvēks vēlēsies to piedzīvot atkal un atkal. Neizbēgami, neatceļami. Tik svarīga ir šī pieredze cilvēka dzīvei. No šejienes izriet viens varbūt tāds neliels starpsecinājums. Proti, ja mēs domājam, ka sludinām Dievu valstību, bet ļaudis nenāk, problēma visticamāk nav viņos. Visbiežāk problēma ir pasludinājumā. Acīm redzot, tajā nav sajūtama un piedzīvojama mīlestība. Jo, redziet, ir jābūt ārkārtīgi traumatiskai pieredzei, ir jābūt ļoti nocietinātam cilvēkam, lai spētu izdzīvot bez mīlestības, lai nejustu vajadzību pēc mīlestības. Ir jābūt ļoti īpašiem apstākļiem, lai cilvēks noraidītu mīlestības piedāvājumu. Absolūti lielākai daļai cilvēku mīlestība ir nepieciešama. Absolūti lielākā daļa cilvēku tās aicinājumam un piedāvājumam atsaucas. Varbūt mēs neprotam uzrunāt viens otru saprotamā veidā un valodā. Bet varbūt nemaz negribam. Varbūt
to nelielo, niecīgo mīlestības pieredzi, ko esam savā dzīvē kādā brīdī sajutuši, varbūt to gribam paturēt tikai sev. Bailēs, ka pietrūks, ka visiem nepietiks. Bet varbūt mīlestību nemaz neesam piedzīvojuši. Un tādēļ nevēlamies, ka to piedzīvo arī citi. It kā sludinam, it kā atkārtojam Bībeles pareizos vārdus un teikumus. Bet līdz galam tā arī nesaprotam. Kas tad īsti ir jaunās derības vēstījums? Par ko tad īsti ir stāsts? Bet var būt arī tā. Ja jau debesu valstība nav konkrēta lokalizējama vieta, bet tā ir attieksme un attiecības. Varbūt tas, ka cilvēki masveidā neapmeklē baznīcas mūsdienās, varbūt tas liecina, ka pasludinājums patiesībā viņus kaut kādā veidā jau ir sasniedzis un izmainījis, vai vismaz ietekmējis. Varbūt cilvēki intuitīvi zina, ka debesu valstība nav jāmeklē konkrēti šeit vai tur. Varbūt viņi intuitīvi zina, ka tā izpaužas ikdienā, lai kur un ar ko mēs būtu. Vienalga mājās vai darbā, sporta hallēs, veikalos vai baznīcās, krogos vai retrītos, ar domu biedriem vai svešiniekiem. Varbūt cilvēki intuitīvi zina, ka Dieva valstība ir veids, kā es raugos uz sevi, pasauli, līdz cilvēkiem. Un ja kāds spēj raudzīties uz dzīvi ar mīlestību, līdzcietību un labvēlību, viņš nav tālu no Dieva valstības. Dieva valstība ir tur, kur ir viņš, ar savu attieksmi, ar savām attiecībām. Varbūt, ka patiesība ir kaut kur visā tajā. Katrā šajā apgalvojumā, katrā šajā pozīcijā. Bet Jēzus saka, debesu valstībai jau ir piederīgi Ābrahāms, Īzaks un Jēkabs. Mēs pārējie, viņš saka, mēs pievienosimies viņiem. Tas nozīmē, ka viņu dzīvēs, viņu izjūtā un attieksmē pret dzīvi un līdz cilvēkiem, tur vajadzētu varēt pamanīt, atspūgļojamies kaut ko no pašas Dieva valstības, ja jau viņi tur ir un mēs viņiem pievienosimies. Kas bija tas viņu dzīvēs, kur Dieva tuvums, viņa klātbūtne, viņa valstība var tikt ieraudzīta? Mēs atceramies Ābrahāms, bija gatavs uzticēties Dieva aicinājumam un doties pretī savai nākotnei, lai kļūtu par kaut ko lielāku, nekā viņš bija savas dzīves sākumā. Viņš bija gatavs mācīties dzīvot tā, lai būtu par svētību ne tikai sev, bet arī citiem. Īzaks, kad viņa tēvs Ābrahāms bija gatavs viņu upurēt, Īzaks piedzīvoja Dieva žēlastību un izglābšanos no nāves, lai uz visiem laikiem atcerētos un apzinātos cilvēka dzīvības, cilvēka dzīves vērtību. Iespējams, tieši šī pieredze vēlāk dzīvē viņu motivēja tuksnesī atjaunot akas un veidot oāzes, lai ik viens var izdzīvot. Lai ik viens var dzīvot.
īstenot savus mērķus un savus uzdevumus. Dot iespēju citiem, tāpat kā Dievs ir devis iespēju arī man. Bet Jēkabs savukārt bija cilvēks, kurš, lai arī cik aplami bija iesācis savas apzinātās dzīves gaitas, beigu beigās, kā ceramies, tomēr atrada izlīgumu ar sevi un apkārtējiem. Jā, caur smagu un grūtu iekšēju cīņu viņš tomēr piedzīvoja, ka Dievs viņu nav pametis. Dievs cīnās. Dievs ir tavā pusē. Neaizmirsti. Viņš cīnās nevis ar tevi, bet par tevi. Viņš cīnās par ikvienu cilvēku. Varbūt tas ir kaut kas, kur atspogļojas Dieva valstība. Abrahāma uzticībā un drosmē doties uz priekšu. Īzaka izpratnē par cilvēka dzīves vērtību, Jēkaba drosmē konfrontēties ar savu pagātni un meklēt izlīgumu. Un visbeidzot, daudzi, kuri nāks no austrumiem un rietumiem, debesu valstībā nevis vienkārši sēdēs kopā ar Abrahāmu, Īzaku un Jēkabu, bet burtiski tulkojot Jēzus vārdus, viņi būs atgūlušies, lai baudītu mielastu. Atgūlušies uz zviļņa, lai baudītu mielastu. Tas nozīmē, ka būtiska Dieva valstības iezīme ir mielasts, ko raksturo kopība un sadraudzība. Un cita starpā, šādu kopību un sadraudzību Jēzus pamanīja centuriona un viņa kalpa savstarpējās attiecībās. Kaut kādu iemeslu dēļ centurionam viņa vergs bija tik īpašs un dārgs, ka viņš bija gatavs riskēt ar savu reputāciju, iet uzmeklēt Jēzu un lūgt palīdzību sava kalpa, sava verga dziedināšanā. Turklāt, pilnībā noliekot malā savas ambīcijas, savu personību, un absolūti uzticoties Jēzum. Tas bija kaut kas neparasti. Sabiedrībā, kurā vergs, šķiet Aristoteļa vārdiem runājot, ir tikai runājošs darbarīgs, izturēties pret vergu ar tādu līdzjūtību un gādību nebūt nebija pašsaprotami. Tādu ticību, tādu mīlestību un paļāvību Jēzus nebija sastapis pārāk bieži. Un tā ir. Dažkārt var tikai pabrīnīties, cik ļoti var nesakrist cilvēka ārējais veidols un reputācija ar viņa iekšējo stāvokli un izjūtu par dzīvi. Tie, kuru vieta debesu valstībā tiek pamatīgi apšaubīta, dažkārt var izrādīties tai daudz tuvāk, nekā tie, kuriem tai būtu jāpieder šķiet teju vai automātiski. Tie, kas iedomājas, ka vieta debesu valstībā viņiem pienākas garantēt, vienā brīdī var attapties, viss noteļ tālu no tās. Jo debes valstība nav vieta, kurā nokļūst ar vajadzīgiem papīriem vai radurakstiem. Valstība vai tumsība
tā ir attieksme un attiecības. Vai nu kopībā un sadraudzībā, kas spēj izturēt daudzveidību un dažādību, kas spēj meklēt un piedzīvot izlīgumu un mieru. Vai arī, jā, dzīve tumsā un haosā, kuru raksturo vaimanas, zobu griešana, nemitīgas iekšējas un ārējas apsūdzības un vienam otru apkarošana. Jēzus saka, debesu valstība ir Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba Dieva piedāvājums. Piedāvājums cilvēkiem tādai dzīvei, kurā mīlestības, labvēlības un līdzcietības pietiek ikvienam un visiem. Jo Dievs pats ir tās neatceļams un neizsmeļams avots. To ieraudzīt, to piedzīvot un sākt apzināties arī savā ikdienā, lai kur un ar ko kopā mēs būtu, tas, lūk, ir mūsu ceļš un mūsu galamērķis vienlaikus. Un iet šo ceļu nevar nekā citādi, kā vien riskējot un uzticoties. Riskējot un uzticoties. Līdz kādu dienu, varbūt mēs, gluži kā šis centurions, izdzirdēsim, lai tev notiek, kā tu esi ticējis. Āmen.